Sveicināti! Kursos, runājot ar vadītājiem, ļoti bieži izskan jautājums par to, kā panākt rezultātus. Kā panākt, lai cilvēki ne tikai nāk uz darbu, piedalās, dara, bet arī izdara. Un viena ļoti būtiska lieta ir nospraust mērķus. Ir tāds teiciens: mērķis bez rīcības ir sapnis. Rīcība bez mērķa ir morgs. Cilvēki ļoti bieži jauc drudžainu darbību ar mērķtiecīgu rīcību. Un ja darbība ir drudžaina, tad ir ļoti daudz aktivitātes, bet ļoti maz ieguldījuma. Un tad cilvēki paši arī nogurst un viņiem apnīk darbs, kuram rezultātu nav. Vēl jo vairāk mūsdienās ir savādākā veidā kontrolējam to, ko darbinieki dara. Ja agrāk mēs kontrolējam tieši to, ko viņi dara ikdienā, ik minūti, tad mūsdienās mēs kontrolējam to, ko viņi izdara. Mēs vienojamies ar darbiniekiem par mērķiem, par izmērāmiem rezultātiem ar noteiktu laiku, kas viņiem ir jāsasniedz. Un tad darbinieks arī pats var kontrolēt to, vai viņa darbs ir efektīvs, vai viņš dara to, kas uzņēmumam ir vajadzīgs. Respektīvi, ja mēs vienojamies ar darbiniekiem par skaidriem mērķiem, ar skaidriem kritērijiem, mēramiem mērķiem, tad mēs dodam darbiniekiem skaidrību, kas nozīmē viņiem arī drošību. Vienojieties ar darbiniekiem par mērķiem, nospraudiet mērķus, kuri, protams, ir saistīti ar uzņēmuma vīziju, misiju un stratēģisko plānu. Paldies!